Tai somā un Saņa man sēž blakus un pilnā rīklē. Paiet kādu pusminūti, viņš tā nesaprot, un Krisīts sāk skriet man pa visu olimpisko pakaļ. Beigās noķēra, bet iedeva pa kuņģi, bet tas... Tieši man gribēja teikt, ka tev vispār ir sanācis tā, ka tu ej tādiem filmu scenāriem. Ir tas visas sezonas, kad klubs tā, tad ir tā kā nav darbs tev palaist. Esiet sveicināti VEF podkāsta otrajā sērijā. Es esmu Udals Kugrāns vadītājs. Kas vēlreiz tu biji? Edgars Barbaks ko-vadītājs. Ko-vadītājs. Un šodien mums ir basketbola kluba TTT Rīga un Latvijas sieviešu basketbola galvenais treneris Mārtiņš Gulbis. Čau, Mārtiņ. Sveicināti. Prieks, kad atnāci. Bet šis ir VEF podkāsts. Mēs parunāsim par tavām tagadējām gaitām. Tu ar VEF ar esi saistīts bijis. Tas ir sanāk... Sezona VEF-ā ir tavs vienīgais profesionālais gads basketbolā kā basketbolistam, vai tas nav vienīgais? Vai sanāk tā? Es pat nezinu, vai to ir to brīdi, kad vēl Latvijas basketbola otrā līga bija, teikšu tā, negrib noniecināt šā brīža situācija arī pietiekam augstā līmenī, bet to brīdi vēl augstākā līmenī bija, jo mēs spēlējām kā... Šķiet ASK Rīga fanklubs tas bija. ASK juniors? ASK juniors, es, Dāvis, Bērtāns, Jānis, Tima, vairāk ļoti nopietni vīri. Un arī citās komandās bija, es atceros, augsts līmeņa spēlētāji. Un līmenis bija ļoti augsts un brīžiem likās, kad komandas arī profesionāli trenējās. Tā kā es domāju, ka tas līmenis arī bija ļoti profesionāli un ļoti augsts priekš tā brīža situācijas. Jā, jo es atceros, ka tas bija tāds brīži, kad, nu jā, kad tiešām bija farm klubi visiem klubiem, bija, nu, bija ASK juniors, bija tas Rīdzena barons, nu, kad tās paši. Bet šī sezona, kurā tu spēlēji VEF-ā, VEF-ā gan tā tev sanāk ir vienīgā sezona, tā ir sezona, sapcīt, tieši pirms 10 gadiem. Nē, nē, VEF-ā pirms tam es jau biju kā jaunais, biju pie Valdu. Ā, bija, jā? Jā, jā. Ā, 2009. Jā, neatceros sen ļoti, jā. Jā, bet šī sezona pirms 10 gadiem, viņi ir, nu jā, tad pagājuši 10 gadi, man tā sezona likās interesanti, jo viņi bija, viņi varēja mazliet uzskatīt par tādu Latvijas basketbola līgas, manuprāt, atzimšanu, jo bija tad tie krutie laikā ASK Barons, tad bija tāds, nu, īsti nekas, un tad jau tur bija gan tur fināls sērijā, 3000 skatītāji. Plus, tā sezona ir interesanta arī tāpēc, ka mums šogad būs jāspēlē pret Lietuvas Rīts un VEF-am. Mēs šo podcastu palaidīsim, būs bijis pirmā Čempionu līgas spēle pret Rīts vēl nē. Un arī tajā gadā jums bija jūs vienīgo reizi, kad bija, nu tā, vismā jā, tev ir divi sudrabi Baltijas basketbola līgā, gan kā spēlētājiem, gan kā trenerim. Bet jā, tā bija vienīgā reize, kad bija visas tās Lietuvas stiprākās komandas, arī Žalgiris un Lietuvas Rīts, kad VEF-s, kad kāda latviešu komanda tika finālā. Un, varbūt sākumā īsti pastāst, kā bija, jo nu, tur bija diezgan daudz pieredzi. Es nezinu, mēs mācījāmies vienā skolā, tā kā tev plus mīnus auga tāpat kā es, un kā bija 18-19 gados tikt strenēties, spēlēt ar VEF, nu, tur, jo, tur bija tāda diezgan pieredzes bagāta vīra tajā laikā. Kādas bija tās sajūtas, varbūt, nu, kā, nezinu, kā tev pieņēma, kā izturējās, kā tu pacījoties, vai nebija sākumā tāds, wow, es esmu šeit, tā kā... Un tā. Nē, nu, tur vispār tas bija man līguma trešais gads šķiet. Pirmajā gadā es tur ļoti minimāli vispār tikai eksistēju. Treņu procesā pavadīju otrā sezonā. Arī tik izīriet, ka es minēju jo junior komandai. Un pēdējais gads tas bija gads, kad šķiet VEF Rīga komanda nomainīja nedaudz savu konceptu un palika no tādas talanta laboratorijas uz jau pieredzējuši. Un es gribētu teikt tā brīža... vieniem no vadošajiem Latvijas izlases spēlētāju klubu. Un, nu, tas bija interesants gads. Protams, ja spēlētāji ir augstākā līmeņa, tad pievienojās arī augstākā līmeņa speciālists, Rīmas Kurtinaits. Lai viņš karalis un tās reklāmas visas nu, bija tajā laikā. Nu, tur ir vispār kopumā, ja tā atceramies. Mēs pirms podcasta arī atcerējāmies to visu. Un tas bija fantastisks gads. Un, kā tas viss sākās... sākās ar to, ka, es nezinu, lai Kristaps apvainojas Janiču, bet viņš es izstāstīšu, kā tas bija. Jā, viņš neklausīs. Mums bija fantastiska klimats komanda, mums bija fantastiska komanda, gan arī Gats Jahovičs, kurš šobrīd ir kluba prezidents, tāpat Jānis Gailīts bija arī ļoti izcils savā darbā, ka viņš veica skautings, tāpat tās arī visi pārējie, Sandis Valters bija un Kaspars Bērziņš un Parahauskas arī. Parahauskas bija arī par viņu, tur ir daudz stāsti, bet viss tas kopā salikās par ļoti,
ļoti fantastisku komandu, bet sākās ar to, kad pievienojas Jani Čenoks. Nu, protams, man es pat neatceros, cik man bija gari, 18, 19. Nu, nē, nu, 16, 12, 19 gadu, 18, 19, jā. Jā, mums bija vēl tā vecā ģērto, tagad jau VFM ir fantastiski ģērto, tur pat, es domāju, dažiem klubam tik liels bujas no kā VFM ģērto. Nē, labā ziņā noteikti, labā ziņā, un tas arī klubs ir audus katru gadu un cepur nos par to viņiem, bet mums vēl bija tāda maza ģērto, nu, varbūt. Tikpat liela kā šī ģērtova, un, protams, kad visi tur bija sasēdušies, un man tika tur stūrītī pie miskastes tieši vieta, miskastu, un es tieši pie ieejas sēdēju. Blakus, tad citu man Sands sēdēju, un pretī man Janičs sēdēju, un es viņu varu uzrunāt tā, viņš, domāju, neapvainosies. Bet, un tā bija pirmā sezona, kad viņš atgriezās Latvijā pēc Venecijas, man liekas. Jā, jā, nu, visaugstākais līmenis, viņa kā pieredze tur noģērbties, nolikt drēbes tur. Un iet tālāk. Nu, kaut kā es nezinu, kurā dulumā bija izdomājis, ka jāizšķikarē Kristaps ir. Man 18 gadi, es nezinu, ieraugu viņu man, nu, prieks vispār staroju. Kaut kā es nezinu, ko es biju izdomājis. Un mums tāda kušēta bija, tur Agris Stuklis, toreiz bija dakteris. Un tā soma stāv, kur stāv visi medikamenti, teipi, UTT. Un es nezinu, kā viņš nebija pamanījis, Kristaps, es saku, Kristi netīrā vēļa jāliek. Viņš laikam automāti, zin kā pieredze tur pēdējā sezonā, viņš paņem ieliek to vēļu iekšā tajā somā un Saņa man sēž blakus un pilnā rīklē. Paiet kādu pusminūti, viņš tā nesaprot un Kristīts sāk skriet man pa visu olimpisko pakaļ. Beigās noķēra, bet iedeva pa kuņģi, bet tas, es domāju, bija tas, kad mums izveidojas baigi labā ķīmija starp jaunajiem un vecajiem, un, protams, ka viņš man arī atriebās, tas bija vēl smagāk, bet bija tiešām lieliska komanda, kur viens otru papildināja, un tur bija prieks atrasties vienāk, cik to bija gada, un es atceros arī pirms tās sērijas ar Rītes tieši nomainījās treneris, Ramūns atnāca, nu, pie Rīmas mēs tur Klaipēdā ceturtdaļas pārtraukumiem pumpējāmies visu laiku, tas arī bija tāds interesants stāsts. Viņš lika tā kā junioriem, ja neapmierināt. Visiem, es domāju, mēs tur kāds, nu, pēc otrā, pirmās ceturtdaļas, kad 100 reizes pumpējāmies, tur bija, man liekas, kaut kāds uzdevums par uzbrukumu bumbām vai kaut kas tāds. Nu, es nezinu, es tik pumpējos, mēs neprasīju kas. Un mēs gatavājamies, manuprāt, kāds divas nedēļas te spēlē tieši pret Rītes. Un tur, kā es minēju, Gailīts Jānis bija izdarījis fantastisku darbu skautingu. Es atceros, es jau naktīs kaut kādas pēdējās trīs visu no galva zināju, ko viņi spēlēs. Un tā spēle mums bija arī izdevusies. Mēs spēlējām Kauņas vecajā arēnā un braucām Lietuvas basketbola meka, tā to sauc. Jā, un es atceros, to es Ramons Butauts arī pienāca man klāt. Man liekas, mēs bijām 13 vai 14. Viņš teica, ka es parunāju komandas biedriem, varbūt viņš melojas, nezinu, bet man tas toreiz bija tāds, kad es sajūtos, ka es esmu vajadzīgs komandai. Viņš teica, protams, ka es nesolu, ka tu tiks laukumā. Ja godīgi, man nebija nekāda varianta tik laukumā, bet tu mums esi vajadzīgs uz soliņu. Un tam mēs ar Kristapu Medisu, gribētos teikt, fantastiski izpildījām savas funkcijas un varbūt tas likās brīžiem pārāk traki, bet mēs bijām daļa no komandas un es domāju, ka arī tie 11, 12 cilvēki ir ļoti svarīgs posms un tā kā tas vispatīkamākās atmiņas. Es domāju, ka pie labas veiksmes un pie pareizes tādas nebūtu tā spēle Kauņā, ļoti iespējams, ka Kauņas Žalgiris arī krīs, tā es to varētu norakstot. Bet tajā brīdī, nu, tu esi tomēr Latvijas galvenajā komandā, tā teikt, un rekur Ramūns pasaka, ka tu mums esi vajadzīgs, tev bija doma, ka ok, šoreiz es esmu uz soliņu vēl, bet nu, nākotnē tad es te redzu sevi kā pirmā piedzinieka džekšana. Nē, nu, protams, ka tas bija liels pagodinājums. Es domāju, ka tur vairāk gan Sands, gan Kristaps bija pateicis, ka mums vajag tos divus čaļus, lai mēs redzam, ka uz soliņu tur ir viss kārtībā. Un, nu, protams, ka jebkuram basketbolistam, jebkuram spēlētājam nonāca VF Rīga, tajā brīdī tas vispār likās, atļaušos teikt, žargonā kosmos. Un redzot, kādas spēlētāji pastiprinājās sezonas laikā, kādas spēlētāji nāca klāt, nu, tur tiešām tas bija klubs, uz kuru visi gribēja iet, un man bija liels gods tur būt. Un arī treniņa procesā sākumā, kad vēl nebija visi sabraukuši, bija iespējas uzspēlēt. Un pēc tam visam tam ejot, protams, ka es gribēju būt tur, bet, nu, diemžēl nesanāca. Bet es to gadu atceros tikai ar fantastiskākām emocijām un gribētu teikt, ka viens no labākajiem gadiem manā profesionālā karjerā, kaut gan viņi varbūt nebija tik gari. Bet tā ir taisnība, jo es izgāju cauri kaut kādiem veciem basketbola apskatiem tieši saistībā var atrast video no tās spēles. Lietuvas Rītes tajā Žalgiris arēnā. Bija tā, ka neitrālais Kauņas skatītājs bija rītīgi arī par jums. Bija, man liekas, pat, es neatceros, vai Kauņa, man liekas, spēlēja pēc mums.
Un bija viņi sanākuši jau pus zāle zaļa. Nu jā, viņi nāca uz otro pusi. Jā, jā, un otrajā puslaikā bija, jā, viņi ir tiešām ļoti atbalstīti. Tur ir Naids vēl joprojām ir pavisam nesen svētdien arī skatījos, tā kā es, jā, tur nekas, tur nav nekas mainījies, tur ir sava veida kultūra un bija tiešām viņi bija ļoti gandarīti, kad Rīga klubs uzvarēja visīvākos konkurents. Jā, nē, to, ka tur tā kultūra ir, man, es jau nepiemin, bet es zaudēju vienreiz vienas derības, un man bija uz Kauņa Žalgiris spēle pirms 3 gadiem jāiet iekšā Kauņas arēnā ar Roberta Štelmachera Rītas formu. Es tur labs skatiens dabūju. Nu, īstenībā tas ir bijis tam, es tā pateikšu uzreiz. Es ātri novilku, es tur tā 3 minūtes izturēju. Manuprāt, tur ir pat bijis, kad kāds aizbraucis ir ar Kauņa Žalgiris spēlētājs, nu viņš, nezinu, amerikāns ar Kauņa Žalgiris mašīnu, man liekas, ka tur ir riepas noskrūvētas viļņā, un nu, tur ir nopietni veči. Jā, dienadiek tā. Pieiet lietām. Labi, un ja jūs uzvarējāt, jā, jūs arī nezaudējāt, es skatījos protokols, nebija tā, ka tur Žalgiris jūs tur pēc tam finālā pa 60 vinnēja galīgi, nē, arī jūs tur varējāt. Nu, tur... Man liekas, ka 4 minūtes es beigām mums pat bija plus 2. Bija, jūs bijāt vadībā, jā. Bet kāds bija sajūts, jā, nu, tā kā jāpiemēr, labi, tagad arī ir liela fanses arēna, bet tas, kur jūs spēlējāt tās fināli, tā bija tā, jā, Lietuvas sporta meka, 39. Gadā celt arēna, kāds tur, nu, varēja tajā visā jūs, tā kā, zin kā, tā kā tur stāstīja, ka cilvēki, piemēram, NBA paraks līgumu ar Boston Celtics, tad viņi sāka, un šitās ir pavisam cīsts, tu iet, tur tie, tu zini visu, kas ir noticis tajā gārdinā, vai tajā meka arī, nu, bija tā basketbola sajūta un tās visas vēstures sajūta? Bija tādas sajūtas, īstenībā, es pat teiktu tā, kad Ramons Būtāls mums bija tā noskaņojis, ka mēs vispār nerespektējām, un mums bija tā doma, ka mums ir jāiet un jāuzvar, un komandā arī pēc tās viņas spēles rītas nebija tāda sajūta, ka mēs kaut ko esam baigo izdarījuši, un es pat neskatu, protams, ka atmosfēra tur bija fantastiska, un tās vecās ģērbtuves tur arī tādas interesantas vēl bija, bet… Nu, viņas bija tādas riktīgi vēl vecās, jā. Nu, riktīgi vecās, jā, un tādas tur arī šauras, un, bet tā atmosfēra bija nokaitēta, bet es gribētu teikt, ka mēs bijām ļoti profesionāli, un tur bija ļoti īsts laiks vispār, lai sajust to visu, kas notiek apkārt, jo man liekas, ka tur bija īsts posms starp tieši, kad uzvarējām pusfinālu, fināls uzreiz bija kaut kā mums tur bija treniņš, zāle. Tā, nu tā bija, es nākamā diena, tas bija uzreiz viens, nākamā dienā, un man liekas, ka pat piecos bija jau spēle, un mēs vēl beidzām kaut kā vēl tur kaut kas, tā kā mums bija vienkārši darba atmosfēra, un es atceros, kad arī ieejot ģērtuvē pēc spēles bija tāds, kad nebija tur neviens nepriecājās par otro vietu, mēs bijām neapmierināti, nu, es tur mazāk, es vispār biju priecīgs, bet Kristis, tu joprojām jā, es joprojām biju priecīgs par to, ka es tur esmu, protams, es to neizrādīju tēlu, vai kad arī es neapmierināts, bet visiem bija tādā, nu, mēs varējām, un mums bija jāizdara, un mēs neesam izdarījuši to, ko mēs gribējām, tāpēc es domāju, kad arī pēc tam, kas notika, Latvijas līgas finālos tas viss atnāca atpakaļ, kad spēlētāji bija motivēti un viņi saprata, kur viņi... Bet Latvijas līgas finālos arī bija soliņi bija, ja? Jā, bet man liekas, kad pēdējās divās spēlēs es nespēlēju, bet man tik un tā bija jābrauc līdzi, nu, būtībā pēdējās divas nedēļas man bija tāds kurorts, brauc uz viesnīcu, brauc dienu ātrāk paliet, dzīvo Ventspilī, trenējies, bet tas arī bija daļa no komandas un tas arī bija tas, kā komandas vadība un komandas treneri to redzēja un tur arī bija atspēlēšanās, grūta sērija, ļoti grūta sērija. A, nu, nu tās sērijas, tas ir VF pirmais tituls, vai ne? Un tā sērija, kur bija, man liekas, Latvijas tādā basketbola arī vislielākais tas trash talks, jo tur bija tas, ka tā, kad Ventspils brauc uz sasto spēli uz Rīgu, tad vai nu Lembergs, jā, Lembergs pateica. Nē, Gunts Enzels. Vai Gunts Enzels pateica, ka nu, Ventspils Olimpisko sporta centru vairs vaļā neslēgsim, un tad Vefs uzvarēja to sasto spēli, un tad, man liekas, Sants Valters teica, nu, būs jāmeklē atslēgas, un būs jāslēdz, un tas Vefs pirmais tituls. Bet tur bija arī, jā, vēl tur bija tāds Serbu basketbols Bojans Bakič. Melnkalniešu. Un viņam. Nu, tā es nezinu, viņam kaut kas sāpēja, bet tur, man liekas, kad otrajā, trešajā sērijas spēlē vai ceturtajā gribēja viņu atlaist, tad Mārtiņa Laks iespēlēja un tad pēdējās divās spēlēs, viņš pēdējā spēlē izdomāja, ka tomēr vajag uzspēlēt Vasīt. 28. Jā, iemēt 28 punktus, tā kā, un tur bija, man liekas, arī Kristapam trauma, man liekas, viņam bija potīti lielāk nekā šobrīd abas divas kopā, Parahauskim bija izlaid, trauma. Viņš pat kaut kādu spēlē, man liekas. Izlaida, bet tad vienkārši sastāja botu stiprāk un spēlēja. Nu, tur bija tiešām viņam tā kāja, bija divreiz lielāk Parahauskim arī. Un tas vēlreiz parādīja to, cik komandai svarīgs bija klubs, cik spēlētājiem bija svarīgi visiem kopā to izdarīt. Un, protams, ka Sants Valters tur MVP, nokārtoja ļoti daudz ko, bet
Protams, viņš to nebūtu izdarījis bez komandas atbalsta. Mm. Spēlētājiem līdz jums atnāk, tas iedot to papildus motivāciju, reku, ja Guns Enzels pasaka, mēs neslēgsim vaļā vairāk, tas tā... Nē, nu, protams, tas ir tur, nu, ko tu esi tur? Tāds... Nē, bet tu jau jūti to atmosfēru. Nē, nu, protams, tu ienāc zērt, vai tu jau redzi, nu, tur Sandis Kristaps ir tīpaši Kristapam, tas bija pirmais tituls, manuprāt, vispār Latvijā, ko viņš izcīnīja, un... Sants jau bija izcīnījis, bet nu, tādiem meistariem pasakot tā, protams, ka viņiem jau tā motivācija nav jāmeklē, viņi vēl piešķiļ tam uguni un viņi saprot, nu, ka nu, tagad mēs tiešām nezaudēsim. Nu, tagad. Tā ir tā populārākā frāze, ko visu laiku tajā Last Dance filmā Michaels Jordans teica, viņam kāds kaut ko uzbrauc, tad ok, it's personal. Nu, tā kā, nu, man liekas, šis arī tāds neslēgs zāli, tā kā aizie. Bet, starp citu, Jā, nu tas bija laiks, jā, kad es arī skatījos, nu, olimpiskais sports, nu, Ventspils OSC bija sold out, tas Latvijā, man liekas, kopš tā laika, Latvijas, nu, varbūt, Anu Valmierā ir bijis, bet jā, arī arēnā Rīga nāca 3,5 tūkstoši, es skatījos pēc protokoliem. Kāds bija, tajā laikā bija, vai ne, vēl tā, nu, arī VFM bija fanu kultūra, tu arī varēji just tā kā tādu lielāku fanu atbalstu un kaut kādu to haipu pilsētā, nu, vai vispār jūtāt ap sevi, kad ir tā kā tie fināli un kad varbūt arī tie, kas neskatās ikdienā basketbolu uz to laiku, uz to fināla sēriju bija vairāk pieslēgušies prasīja un, nu, tu sakoji tam visam līdzi. Rimī skatās, kas tev grozīmē pēkšņi. Nu, es domāju, ja būtu šī brīža situācija, kā ar šobrīd ir ar visiem Tinderiem un visiem, nevis Tinderiem, bet TikTokiem vai tur, kas tur Instagramiem un UTT, nu, tad tur vispār būtu vajaprāts. Visi līdzi. Jo tur būtu vajaprāts un Ventspils olimpiskais centrs, kā tu minēji, ja vispār bija pārbāsts, es viņu tādu vispār neredzēju, un man liekas, tas bija jau kāds 20 minūtes pirms spēles. Arī arēnā Rīga bija ļoti daudz cilvēki, un mēs bijām 2-3 iedzinējos, un visu laiku mums bija jāatzinās pakaļ. Tā kā tas bija, kā moderni tagad teikt, hypes, ja? Jā. Un tas bija arī tāds personīgais duels, es atturos Aksels Vairoks ar Sandu Valteru, tad arī amerikāņi, man liekas, ka garais Hunters tur bija tāds bija viņam, ja. Džuku vēl tur bija, un tur bija tādi un dueļi. Un Džuko bija iepriekšējā gadā uzvarējis VF finālā kā Barons spēlētājs. Jā, un tur bija visādi dueļi, kas piedeva krāšumu un bija ļoti labs basketbols. Dairis Bertāns lieliski spēlēja, es atceros, izveidoja savu karjeru, pēc tam to pārliecību ieguva Dairis Bertāns pret Jānis Strelnieku. Jā. Šī brīža Eirolīgas duels, un tas bija Latvijā, tas bija Latvijas līmenis, un tas bija baudāms ļoti kvalitīvs basketbols. Jā, es redzu, šito te finālu tieši skatījos, es gribu tā teikt, zin kā, dažreiz cilvēki tā kā kaut kos, tu, kad es negribu, tas nav tikai ne, tur pa VF Ventspils spēlēm, bet tu kaut, nezinu, vienalga, ja kuras Latvijā sports saka, ai, ko tas tur ieši skatīties, kas tad tie tur tā kā, nu, pa čaļiem spēlē, bet re, kā, ja mēs paskatāmies no tās sastāv, jā, izaug Bertāns Strēlnieks, tāpat tās, nu, para Hauskam arī Eirolīgas karjera, tur tādi diezgan labi čaļi spēlēji, nu, nebija. Tā, ka nu, nav uz ko pastīties, tur bija tā kā jāiet skatīties, nekad jau nevar zināt, tur būs arī kaut kā, nezinu, VF Amerikāns varbūt pēc laika arī būs Eirolīgas labāk, mums ir tāda piemēra. Nu, jā, bet tie jau reģini arī bija Džeki, kas bija izcīnījuši jau Eiropas medaļas kā jaunieši, Bertāns kopā ar Strelnieku. Tu, jā, jā. Tas pats tīma spēlējuši kā jauniešu pasaules čempionātā. Nu, tur bija arī pamats, teiksim tā. Nē, protams, jā, bet nu, ko tu iesaki tā kā šogad arī īstumā, ja tu tā runā par to modeli, kur jūs bijāt ar medis, jūs bijāt tādi nu, jaunie, kam ir jāatbalst, kas ir kaut kā tie ieteikumi, jo šogad īstumā, ja tā skatās uz VF, arī ir nedaudz līdzīgs tas modelis. Nu, ir tādi salīdzinoši, nu, ir... Nu, tik labi, kā mēs ar medis nav. Tik labi, nu, tāpēc es sāku varbūt tās, ja, piemēram, Krūmiņš vai Salmiņš? Jā, Salmiņš. Klausās, nu, kas ir tāds ieteikums kā to sezonā, jo varbūt tās, nezinu, arī jaunam spēlētājam varbūt tās ir grūti visu to sezonu. Nu, ir skaidrs, ka, piemēram, tādās svarīgākās spēlēs, viņi spēlēs mazāk. Kas ir tas, ko tu ieteiktu? Nē, nu, es ieteiktu radīt piemēru un nekad nepadoties pret pieredzējušiem spēlētājiem. Es atceros, arī bija tāda situācija, nu, mums pie Rīmas Kurtinājas 6 laukumus noskriet, tas likās tā kā padzerties ūdeni. Mm-hmm. 8 reizes skriet 6 laukumus pilnā sprintā treņa laikā, tas likās, nu, tas tā elementāri. Tas notiek. Vispār, nu, neiespringsim. Un tad kaut kāds tur, nezin, ceturtais skrējiens, kāds uz līnijas, šitik te neuzkāpa, nu, kaut kas tur nebija jākā labi. Stājāmies uz līnijas 6 laukuma 40, es neesmu, cik tur bija sekundes. Nu, normāli jāskrien, tur nevarēja tā. Skrienam, nu, noskrien tā, ka, nu, liekas, ka tu ir atstiepši kāds jau kaut 7., 8., bet pa video mēs trenējamies, mēs jau neapstājāmies. Just. Nu, tā, kad visu laiku sprintam, un es tā nāk, kaut kā tur bišķi saliecies, un no vienas puses bankšu dunka. Tā, es domāju, nu, kas te notiek, kaut ko?
Janičs iedeva par ribām. Ja tu vēlreiz noskries pēdējais, neapsteigs mani, tu vairs te netrenēsies. Nu, kopš tās dienas es nekad nebiju pēdējais. un es sapratu, ka arī viņi skrien, un arī, varbūt tas bija nedaudz pa skarbu, bet es to novērtēju visu dzīvi, un man tā ir mācība, ka tu nekad nedrīkst noskriet lēnāk par to, kas ir galsties pārāks par tevi. Nu, es vienkārši tajā brīdī, varbūt man likās nepareizi, bet tagad, ja atskatoties, es saprotu, ka es neizlikos, es neizdarīju visu tajā brīdī, lai es noskrietu pieredzējušos basketbolus, un tāpēc es saku, jaunajiem nekad nav jāapstājās, nekad viņi nedrīkst padoties, un nekad viņiem nevar būt grūti, viņiem vienmēr ir jāstāda sev augstāk latiņu, un ja arī viens veiksmīgs treniņš, tu nevar to skatīties ilgtermiņā. Tev vajag stabilitāti, un tev jāizdara tās lietas, ko no tevi prasa. Un Rimas mums iemācīja kultūru, viņš mums iemācīja varbūt drastisku kultūru. Jā, tas jautājums bija brīži, kad arī, nu, jebkuram likās, ka šeit viņš iet pa tālu. Nu, tādas sajūtas. Nu, tur. Nebija treniņa, kur nebija tāda, jā. jā. Nu, tur viņš bija atnācis pēc Eirokaus komandas, kur viņš tikko bija, gan, man liekas, ka bija tajā pašā vai iepriekšējā sezonā izcīnījis Eirokaus titulu. Tā viņš bija arī? Rītis, jā, jā. Izcīnījis Eirokaus titulu, un, zin kā, tās ambīcijas ir lielas, un tad viņš aizgāja uz Himkiem, tur viņš varēja likt visu lietā, bet, nu, tad bija es, medijs, un vēl tur nebija sabraukuši pāris lielie dūži. Nu, protams, ka mēs neesam tāda līmeņa spēlētāji, protams, ka mēs neesam, mēs nespējam turēt to spiedienu, mēs nespējam, ja mūs, nu, sauc dažādos vārdos, un, pēc tam stāsta kaut ko, mēs vienkārši neturam, mēs vienkārši psiholoģiski sabrūkam un pēc tam esam roboti, vienkārši skrienam, bet tā ir pieredze, kā varbūt nevajag, es domāju, katram tas, kas bija tajā brīdī komandā, viņš to novērtēja un tajā brīdī, kad atnāca Ramons Būtavs, viņš to visu pagriez dieva materiāli pretēji, gribētu tas teikt, tāds siksna uz pājāšanu pārgāja un ja tu esi tādā disciplinā bijis, tad tas viss pēc tam likās drausmīgi vienkārši pie Ramona, kurš, protams, pielika savu pirkstu, pielika savu psiholoģiju, pielika savu redzējumu, un tas viss pārvērtās par kaut ko izcilu. Bet nu, Ramons jau arī nav spēlētājs, kurš nesauc spēlētājs, teiksim, tā sliktos vārdos, jā. Bet, nu, Ramons vēl sirds dzirdēt arī. Pēc Rimas tas likās tāda... No, tu vispār. Pastaigi, jā. Nē, bet viņš jau ir arī, nu, ir jau... Nu kā, nu brīžiem liekas arī, ka es bļauju, bet svarīgi jau ir, ko tu bļauji. Nu, Ramons teica pa ģēli, nu, ja tur kāds kaut ko neizdarīja, ja kāds kaut ko nepareizi izdarīja, tad viņš arī dabūja. Nu, visu to saprat. Nu, jā, es neatbloķēju visu kārtībā. Nu, es vienreiz otrreiz neatbloķēju, man pasaka agresīvāk visu kārtībā. Nu, nav vispār jautājumu. Nu, bet brīžiem, ja tur skrien neaizskan līdz līnijai un kaut ko neizdara, ne tā pareizi atbrīvojies, un tad tev tur visādi sauc, nu tad ir tā, zin kā, un ja tu piecreiz dienā ārā no treniņa, ne, nesaukšam kurs, tad tas ir tā bet, interesanti. Bet kā ir ar Rimas, nu tā kā tu redzēji, viņš ir tāds, ka tas ir tā kā tikai darbs, un tā kā, nu beidzās treniņš, viņš ir tā kā, nu varētu iedzert kafiju, un tāds mērķis, vai viņš ir tāds dzelzis, ir visā darbībā. Es domāju, ka mūsu pusē bija bail no viņa, 100%, un es, nu man esi līkuma gāja. Ar tā kā, ja tajā laikā, kad tu biji VF, tu redzētu, ka pa Blaumeņu ielu vienalga tev nāk, nē, tu, kā, neiet. Tu paiet pāri otrā pusē veikalā ieskriet. Es ietu, kur no stūrī, nē, bija, tā varbūt bija tāda, nevis respekts, protams, tu nav jautājums, respekts, cieņa, bet tās jau bija tādas bailes, kad, nu, ārprāts. Bet tas ir normāli, nu, varbūt tas, viņš to varbūt savādāk uztvēra, bet es negribu neko slikti teikt, tas bija lieliska pieredze man, lieliska, es to izmantoju savā karjerā, un man liels gods un liels paldies VFRI klubam, ka man bija tāda iespēja pie tāda speciālista strādāt. Mēs ar citu, un šeit mēs tā, man liekas, labi varam iet nākamajā tēmā, kad, man liekas, tā kā, tev pat priekš tās tavas nākotnes karjeras kaut kādā ziņā pat baigi forši. Nu, pēc tādam Jančēnikam bija savādāk. Nu, viņš vēl tur nespēlē, bet priekš tā, ko tu darīji, bija, man liekas, izcila, ka tu dabūji tajā sezonā gan Rimasu, gan Ramūnu. Nu, kā nu, vispār kopumā izcila. Es domāju, arī Valdis Valters, Ramūns Būtavs, tāpat tas arī Nikolais Mazurs. Un Rimas, nu, ļoti, tāpat tas man arī bija pirms Baronā vai Lainārs Dzirdziņš, Igors Miglinieks, nu, man vispār tā bagāža ir diezgan nopietni bijusi, no kā var mācīties, un es esmu tikai pateicīgs, es pat nezinu, kam jāsaka, ka tā ir noticis, jo, nu, protams, ka katram tāpatās arī Rimasam bija sava ideja, savs redzējums par basketbolu, un, ja tev ir slikts redzējums par basketbolu, tu Eirolīgā nevar strādāt, tu nevar uzvarēt Eirokausā. Protams, jā. Un sasniegt mērķis, ko viņš ir sasniedzis, protams, ka metodas, kas strādā pret lietuviešiem un latviešiem, tas ir dažādas, bet
kā jau es minēju, tas laiks bija grūts, bet tas laiks bija vajadzīgs, lai saprastu varbūt, kādas lietas strādā un kādas nestrādā. Man šķiet, ka daudz īstenībā tagad arī klausās, apskaties, Gulbis tik perspektīvs basketbolists pie tādiem treneriem, vienā brīdī tā spēlētā karjera tev aprāvās, pastāst par to brīdi. Ne visi to zina, kāpēc un kā un kas. Nu, jā, tas arī bija. Nu, likās jau, kad... Bet tas uzreiz nākamais gads arī, ka tas... Uzreiz nākamais, un tad, protams, ka man jau tajā sezonas laikā bija ļoti smags sāpes cirksnī, un nevarēju saprast, kas tur ir. Un tur Rimars nebija tāda iespēja, zini, tagad. Tur es skatos, ka pār tur uz masāžu galdiņu sēžās jaunie spēlētāji, es domāju, nu, tur bija masāžu galds, es skatu, nu, 6 metri no turienes varēja tuvākais pieeja. Tur pareiz kristīt, saņa, viss pēc kārts, un, nu, Es pat nevienreiz neaizgāju mašās, godvārs, varbūt tas nav pareizi, un es nezinu, kā tas ir, bet mums bija tā, ka mēs, nu, tur es pat varēju neprasīt izmusējumā, nu, tāds nepastāvēja. Un, nu, man ļoti sāpēja, un es tā arī centos to pasniegt, bet, nu, protams, ja tev ir iespēja trenēties VFA, ja tev ir iespēja trenēties pie Rimas Kurtināšu, nu, tu veic ar sāpēm, tu vei iesmērē kaut kādas mērīt un dodies, nu, tā arī es darīju līdz Bija iespēja braukt uz Latvijas izlases U20, manprāt, un es biju atpūties kāds divas nedēļas. Domāju, pārējais viss kārtībā, maukšu, bet es jūtu, ka nav kārtībā toreiz, manprāt, Agris Galnovskis bija treneris, jā, vai Vārs Krūmiņš, neatceros, kas bija U20. Nu, nav īpaši svarīgi, bet es aizbraucu, pirmais treniņš, es saku, nu, man sāp, es nevaru patrenēties. Tad man nosūtīja uz magnetisko rezonanci, un jā, nu, tur... Atklājās ne tas patīkamākais skats, un par to varbūt detalizēt es negribētu. Tā trauma bija smaga, tur nu, gandrīz gūžu kaulus iegāja zarnās, un tad varēja palikt pa invalīdu. Labi, ka tas viss nebeidzās tik smagi, bet nu, tas bija process, kas bija smags. Un bez ģimenes, bez mammas, bez brāļa, māsas, diezvēl es to izturētu. Bet tā atskatās, ka varbūt tās pat, nu, nevis labāk, bet... Kaut kā varbūt tās nav tā, ka vieglāk ar to visu samierināties, ka tas notika, nu, tā kā, nu, rītīgi ātri. Nu, kad, jo man kaut kā liekas, ka, piemēram, jau kaut kādos 23 gados, kur jau tā kā tā karjera jau ieskrēsies, kur es jau spēlēju, es esmu, nu, tev bija viņa, bet, nu, nebija jau tā, ka, nu, tas bija, likās tev kaut kā, vai, nu, kaut kā jau tu sev mierināji, ka tā kā, nu, labi, ka tā, vai... Nē, nu, protams, tā jau, kurā lietā var atrast labo, nu, kurā lietā var sameklēt kaut ko, kas ir labāk, bet tajā brīdī, protams, ka es tā nedomāju un... Kaut kā vienkārši labi paveicās, kad brālis jau man tāpat vienmēr ir zinājis, kad man tā basketbola izpratne un tā kā es skatos basketbola vienmēr ir bijusi nedaudz savādāk kā citiem un arī, ja mēs tur spēlējām vienalā pret kaut ko, es vienmēr esmu saglabājis visus pieraksts, visus skautinga materiāls, visas kombinācijas un man vienmēr ir interesējis, kā darbojās treneri, arī cik jauns es biju un arī laukumā es to centos izmantot un tad viņš vienkārši man paprasīja, varbūt tu gribi man patrenēt. Un tad veiksmīgi mūsu mājvētā, tā brīža mājvētā Bolderā, ja es Bolderās Ritabuļos bija iespēja patrenēties, tur es Māru un Aksēlu patrenēju, un tad viens veiksmīgs zvans cilvēkiem, un tad viss aizgāja ļoti labā gultnē. Bet tu jau nākamajā gadā trenēji? Uzreiz, jā, nākamajā baronā pa asistentu. Bet tas bija LBL 2, jā. LBL 2, un tad, jā, mēs decembrī tur notika rokāde, un tad, jā, kļuva pa galvenā baronā. Nu, tas liekas kaut kas joprojām neiespējams. Nu, kā kaut kas tāds var notikt? Kā tev pašam? Tas nav, kā teikt, būt uz soliņa spēlē pret rītas. Tu esi galvenais tajā brīdī. Bija Nē, gatavs tam? Nu. Tam var būt gatavs vispār? Nē, es nezinu. Es domāju, ka var būt gatavs. Nu, toreiz tajā sezonā mēs sedījumas uzvaras pēc kārtas izcīnījām, kļuvām par čempioniem. Bet, nu, traki, protams, ka pirmā sapulis, es atceros, man liekas, pret Valmieru bija spēlē, pirmā spēlē. Nu, gulēt neaizgais. Domāju, ko teikt. Turēja vaļā, un man vēl bija Mihails Klebovickis komandā, kur bija pa krieviski jārunā. Es vispār domāju, ko es krieviski teikšu. Nemācēju, jā? Nē, nu, es mācēju, bet, nu, zini kā... Mēs tagad, vācu skolu. tagad savā starpā te runāties, tas ir viens, ka tev desmit Džeki un Klebovickis, toreiz Melbārdis, Bergmanis, Mētras, tā priekšā, kas ir kaut ko izdarījuši basketbolā, un tu tāds sīks, kuram vēl spalvas neaug uz neaug ūsas. Un, nu, tas bija ļoti bailīgi, bet kaut kā es to... Nu, es vienmēr uzskatīju tā, ka ja ko tu dari, Ja tu sagatavojies, ja tu esi mentāli
pārliecināts par ko tu dari un ko tu esi darījis iepriekšējā vakarā un iepriekšējos treniņos, nu tev jātic savai sistēmai un kopš pirmās dienas tā es esmu darījis un es domāju, ka viņi noticēja manai sistēmai, viņi noticēja tam, ka es saprotu kaut ko un tad jau tas ceļš likās nedaudz vieglāks. Bet nu, pēc tam nākamais gads bija LBL1, tāpat Barons. Un kā tur man es atceros, es gāju uz to spēli un domāju, kā bija, vai, labi, ka viņš likās arī tāds VF laikos, tāds diezgan sakarīgs, bet tajā gadā tev sanāca, ka tu, ja tu pirms brītiņa biji 11. 12. Čāles, kurš, nu, kuram uzdevums uz soliņu atbalstīja, tad divus gadus vēlāk tu Tyleram Kainam esi galvenais treners. Tā kā viņš tā, kā tā pieņem, ok, labi, šis ir mans treners, vai viņam bija kaut kā to grūti pieņem, vai viņš bija tāds, kas tā, nu, pieņēma noteikumus un viņš darīja. Jā, tā, tādā, viņš likās ziņā, cilvēks. Tādā ziņā vispār nebija. Viņam arī, liekas, bija labākā sezona karjerā. Tajā Baronas komandā, un starp citur arī bija interesants stāsts, viņam nebija līdz pat jauniem gadam neviens piedāvājums pēc VF komandas, un tad kaut kā Baronas menedžments uzrunāja viņu, un tad viņš aizdīja tiešām lielisku sezonu, bet nu, es vienmēr domāju, kā man tur izdevās kaut kā, kādam vispār kaut ko iestāstīt, un kaut ko tur, bet zini kā, ja tu kaut ko zīmē, kaut ko stāsti, un tas spēlētājs ir brīvs, vairākas situācijas pēc kārtas viņš to realizē, nu tad jau, manuprāt, tu sāc saprast, ka treners arī kaut ko tomēr saprot, ka viņš nav tāds, varbūt kā viņš izskatās, jauns un vēl kaut kā, bet es domāju, ka tur arī mans brālis daudz palīdzēja, ģērbtuvēs palīdzēja visu to turēt kopā, bet ar Tyler, ja mēs runājam, viņš bija fantastisks cilvēks, arī es domāju, ka VF vadība atcerēsies viņu tikai kā ar labāko, kas bija toreiz, es atceros, VF arī viņam bija pārbaudas līgums sākumā, bet nu, viņš neko neizdomāja, ir tur daudz spēlētāji, kas jā, viņš šodien, šodien izdomāšu tā, viņam nebija metiens, viņš gāja pēc bumbām, viņš spēlēja muguru pret grozu, un viņš bija ļoti labs uz piespēli, tieši tādā short rolā, es atceros, ja PCA ierā vienā toreiz bija noskautots tāds, viņš bija labs cilvēks pirmkārt un labs arī, un ļoti piezemēts basketbolists. Un ar citu viņam ar to viss, es tā kā karjera ir ļoti veiksmīga, viņš tagad vēl joprojām ir Francijas augstākajā līgā, kas galīgi nu, nav slikts līmenis. Nē, pirms tam, man liekas, viņš vispār bija 7 vai 6 gadus Itālijas Itālijā arī, jā, jā. Nu, tā kā ļoti laba karjera viņam. Bet viņam arī bija interesanti tas, ka it kā viņš bija, tā kā tu saki, bet viņam ik pa brīdim bija tā viena, visu laiku tā kā skaties, nu, viņam tur bumbas bija vienmēr kaut stīla, bet skaties, tur 6, 8 punkti, bet viņam ik pa brīdim bija, un tad pēkšņi tikai 19 punkti. Viņš arī varēja, ja vajadzēja, tad viņš arī samet, cik es atceros. Bet jā, un tad viens tāds pirmais, tāds, nu, spilgtākais, man liekas, tavs trenera, kad visiem, man liekas, bija, ka tā kā, ok, nu ne tikai spēlētājiem, bet arī tādai basketbola sabiedrībai, kas seko bronzā, vai ne, ar Barons Rīga, ar Barons Rīga. Kvartāli. Barons kvartāli, ar tas laikam arī Barons kvartāli pēdējais gads. Jā. Jā. Nu, tas ir interesants stāsts, ka jūs uzvarējāt pa trešo vietu. Ah, Valmieru. Valmieru uzvarējāt. Underdrogi, fantastisks ar viespēlēs, Tailers Larsons, bet, nu, kā tas viss palika, kā, tā kā tie prieki, bet tu, nu, tur zini, mēs visi zinām, kas tur notika, viss kaut kādas lietas fonā, kas klubs, un pēc tam tagad tu gāji uz to bronzu, tu apzināti gāji, ka nu, vienalga, kas būs tālāk, man galvenais ir izcīnīt uzvaru, tu nedomāji par to, kas varētu notikt pēc tam vasarā, rudenī, vienalga, tev bija tikai tie brīdī rezultāts. Jā, nu, protams, tas, kas tur notika, tas arī notika, un arī tā ir pieredze, un arī no tās es mācos, un tas bija interesants laiks, bet sākot jau ceturtdaļfināla sērija pret Jēkabpili, jau tur mēs nebijām favorīti, Jēkabpilī tajā gadā bija ļoti labs sastāvs, daudz latviešu, daudz labu basketbolistu. Pagai Jēkabpilī un treners bija? Rudolfs Rozīts. Ar Rudolfs Rozīts, jā, arī. Arī labi bija spēlējuši, visu gadu arī pēdējās spēlēs viņi Ventspili bija uzvarējuši, un tad ātri basketbolu demonstrēja. Bet mums bija arī nebija slikta komanda, arī mēs labi spēlējām, mēs tā uzskatu, bet tā stabilitāte mums tā līdz galam nebija līdz ar to. Mums nebija mājas priekšrocības un tā sērija pret Jēkabpili, es domāju, iedeva mums tādu pārliecību, ka mēs varam. Un, nu, protams, ja es teikšu, ka es tur negāju uz bronzu vai domāšu kaut ko citu, nu tā nebija. Es gribēju uzvarēt un es gribēju pierādīt, ka ar tiem spēlētājiem, kas bija manā rīcībā, ka mēs varam kaut ko izcīnīt un ka es arī pats kaut ko saprotu basketbolā un pats, kad varu kaut ko pierādīt. Un tā bija liela motivācija, tās visas blakus lietas, kas nebija maz, blakus lietas, kas ļoti
ietekmēja kopējo sniegumu gan komandā, gan treneri sastāvā. Tas traucēja, bet neskatoties uz to, mums bija viens kopīgs mērķis. Mēs to gājām un, protams, te arī pieminēja Tāleru Larsonu. Nu, ļoti labs viņš bija un viņš pavilka visu līdzi, bet tur noteikti visas komandas nopelns. Tur nebija neviens tāds izteikts vīrs, kurš varētu kaut ko uz sevim. Tā bija laba komanda, labi agresīva noskaņot komandu un ļoti nekaunīga komanda. Spēlētāji tajā brīdī arī zināja, nu, kas ir tas viss apkārt, kas notiek, vai spēlētāji viņi zināja, bet arī bija koncentrējušies. Bet tas arī neiedod, tā kā runā par to aizslēgto ģērbu, ka tas iedod šī lieta arī tā kā komandai saprotot, ka tikai ko šis tad ir tas mūsu tas gads, tālāk varbūt šis nebūs, tā kā tas arī neiedod kaut kādā veidā tādu, nezinu, filmas scenāriju, papildus motivāciju, kad vai tad, nu, tagad vai nekāda Latvijas basketbola populārāko teicienu. Nu tā. Tev jau pēdām vairākas tādas reizes pat ir bijušas. Tas arī es teikšu. Līdz tam mēs kronoliski. Man ir daudz bijušas tādas reizes, bet nu gan jau, es jau nejaucos tajā komandas iekšēnē. Es neeju viņiem ģērtuvēs, neeju viņiem vakariņās, vai nerunāju, bet nerunāju atsevišķi ar kādu par kaut kādām tādām lietām, bet protams, ka to varēja justīt īpaši, kad Tālērs atbrauc, viņš īsti nesaprata, kāpēc viņš nāk no maiņas. Nu, nu, tad bija jāpaskaidro, bija jāizstāst, kāda tā situācija ir. Nu, laikam ejot, viņš to situāciju pieņēma un viņš gribēja darīt tā, lai viņš gribēja tik labi spēlēt, lai viņi vienkārši nenomaina. Un viņam tas veiksmīgi sanāca, un man arī nebija iemesls viņu nomainīt. Bet nu, es saku, tad, no tā visa, protams, kad pēc tam, kas tur notikās un tādā pusi ieslodzījumā turēts, bet nu, jāskatās no gaišās puses. Tev nelaida, tev nedeva, klubs nebija, bet tev nedeva brīvlēšanas vēstuli. Tu skaities darbā neko. Nē, nu, man bija 1+1 līgums, un viņiem bija opcija, bet viņi tāpat ļoti labi zināja, ka klubs nebūs nākamgada, un viņi speciāli pagarināja, lai es nevarētu līdz augusta, pat kā augusta beigām dabūt darba vietu, un tad paprasīt tur astronomisku izpirkumu summu citam klubam, bet nu, Tā ir atdzīvā. Bet tur vēl viena unikāla lieta notika, man liekas, kas Latvijas basketbolā, es domāju, nav bijusi un nevar iedomāties, kā varētu vēl notikt, ka jaunākais brālis ir treneris vecākajam brālim LBL spēlēs. Kā tu teici, ka ģērtuvēs tas tev palīdzēja tajā brīdī, kad tu ienāci kā jauns treneris, bet kā vispār bija? Tev bija tā kā nu, divreiz jāpadomā un skaidrs, ka Nu, visi jau skatījās, tas ir brālis, ko viņš laiž laukumā. Labi, ka viņš tik labi spēlē vēl, ja? Tas tev nāc par labu, bet tā kā, nu, ka viņam ir jābūt tā kā divreiz labākam visā, lai nevienam nerastos nekādi jautājumi, kāpēc tavs bračka ir laukumā un dara to, ko viņš dara, un met izšķirošos metienus. Nu, jā, bet es kaut kā tā, es nezinu, man toreiz es atceros Mārim arī nebija vieglas gads, viņš bija, manuprāt, pēc Portugāles, kur viņam tur nenorēķinājās klubs, un arī tā sezona bija tāda 50-50, un tā viņš pats tur īsti nezināja, ko viņš grib darīt, un tā īsti vēl nebija, nevis atradis sev, bet noticējis sev līdz galam, kā to viņš dara šobrīd. Viņš tagad rīktīgi ir noticējis, tā kā viņam ir labākie pēdējie 3 gadi ir basketbola karjerā. Viņam droši vien var pajautāt, kāpēc nav tās 30 punktu sērijas tad. Nē, nu bija arī toreiz, manuprāt, viņš bija arī BBL rezultīvākais spēlētājs, arī Latvijas līgā bija MVP, un nu, es nezinu, es nekad neesmu atdalījis, es vienmēr esmu zinājis varbūt vairāk nekā citi, ko viņš var, un kas ir viņa stiprās puses, un arī varbūt viņa psiholoģija, un kas brīžiem varbūt ir nedaudz traucējuši viņam karjerā, bet noteikti tās ir lietas, ko vienkārši treneriem ir jārunās ar spēlētājiem un jāsaprot. Bet viņš bija labs, viņš labi spēlēja, viņš joprojām ir labs un labi spēlē. Un viņš attaisnoja cerības, un es domāju, ka, protams, ka bija kaut kādas bumbas speršanas, bet tāpat stājāmies uz līnijas un skrējām. Vienalga, ka viņš ir mans brālis, viņam bija vienādi noteikumi tāpat kā visiem. Un es domāju, ka tieši noteikumi un tās vadlīnijas, pie kā tu pieturies un izstāsti, un ja kāds pārkāpi, viņš saņem tieši tāpat kā 12. Vai 1. spēlētājs. Un es domāju, ka visi to respektē, visi to redzēja, un tur nebija nekāda doma, ja tu esi labākais treniņos, to arī spēlē laukumā. Vēl viena tāda arī super unikāla epizode, man liekas, ka tu varēji justies ļoti privileģēts ar saviem asistentiem tajā vienā brīdī, ko tu jau pieminēji, Miglinieks un Zvirgzdiņš, kas no abi divi, es varētu teikt, Latvijas basketbola leģendas, nekautrējoties, tajā brīdī, kad nu, tu vēl tikai sāci savu karjeru tomēr.
Nu jā, tas bija interesants. Kādā brīdī jau vajadzēja ar, droši vien arī iebilst viņiem kaut kur un teikt, ka nē, es tomēr redzu šitā un daram šitā, jo nu, tu esi galvenais. Es arī iebildu un es nezinu, no kurienes man tā drosme, kurēs tur bija. Bet, nu, situācija nebija viegla tādā ziņā, ka vēl joprojām un visticamāk visu dzīvi abus treneris respektēšu un būšu pateicīgs par to, ko viņi man iedeva, jo padomu un tādu saprašanu par basketbolu viņi man nekad neliec to, ko es jautāju un toreiz es atceros, Barons īpašnieks man teica, sūc ārā visu, ko tu vari izsūkt kā tāda švāme, un es tā arī darīju. Un brīžiem es domāju, ka viņam jau bija apnicis, ka es laiku uzdod jautājumus par kaut kādām basketbola lietām, bet es nevarēju nomierināties, es gribēju saprast basīti, es gribēju būt labāks treneris, bet vienā brīdī jā, bija pienācis, man liekas, kaut kāda play-offs, un viena ausī viens, otrā otrs, un pa vidu vēl es. Tad es domāju, ja es izdomāju savējo, tad abiem nepatīk. Ja es kādam, kādam piekrītu, vismaz vienam nepatīk. Bet es nekad neiebildu, es uzklausīju, bet beigās es tāpat pieņēmu tajā brīdī lēmumu, kā es to gribēju. Varbūt kaut kur nedaudz pakļāvos kādam, bet, kā es minēju, tā bija lieliska skola, tā bija lieliska iespēja man. Un tiešām liels cits redzējums par basketbolu, viņiem katram ir savs, katram ir savu plusi, katram ir savu mīnus, tāpat kā man, bet tā bija fantastiska iespēja pilnveidoties. Bet par to visu to sezonu, kad ar to visu, kad tur jauns, tur brāļi, ar to, kas notiek klubā, bet kad tu visu, ar to visu spītīgi aizgāji pēc tās bronzas medaļas, dabūji viņu, jo, nu, man liekas, arī tajā pirms sezonas neviens neparādzēja Baronam trešo vietu, nu tā bija, nu, Vai tu jūti, tas varētu būt, ka, es nezinu, tagad mēģināšu atrast Angļiem, būtu tāds angļu labs vārds street credit, tādā basketbols saimē, kas tālāk dot tev darbu, tas neiedev arī visiem pārējiem, kad, nu, to pārliecību, kad nevis tikai pieminēt, kad, o, tu tur esi, tur, nezinu, tur 24-gadīgs treneris, bet, kad, nē, re, kur viņam ir arī iekšā, viņš var arī, nu, pastāvēt par savu viedokli, iet uz savu, nu, tu jūti, kad pēc tā parādījās arī kaut tāds respekts no tā visa, nu, basketbola burbuļa, burbuls basketbola. Nu, tā, es daudz cilvēku, daudz cienu arī jūs, es cienu, bet maz es respektēju, un būtībā nevienu izņemot savu ģimeni un savu sievu un dēlu, kuram 2 gadi, bet vēl viņam atļauju kāpt uz galvas. Bet, īstenībā bija, zin kā, bija pretēji. Man bija pretēji. Man bija tā, ka man vienalga, ko citu runā, es tā īpaši neieklausos, protams, ja kāds gudrs cilvēks vai cilvēks savas jomas speciālists, kurš ir konkrētā lietā kaut ko izdarījis vai saprot lietu, es uzklausu, protams, nav tā, ka es neuzklausu, bet es gribēju pierādīt to, ka man nu, togad bija labs piedāvājums, uz citu klubu, un tad viņi tur bišķiņ tā kā nobijās, un man bija tāds, nu labi, es izdarīju vienreiz, jūs varbūt domājat, ka tā ir tāda sakritība, rūpi sakot haļava, un es teicu, labi, es to izdarīšu vēlreiz, lai, jo vienreiz viss var izšot, vienreiz var jebkurš izšot, jebkurš var pierādīt, bet divreiz tā jau vairs nav tāda nejaušība, un tobrīd jāsaka paldies, Edgaram Jeram Mānavam, ka viņš vispār sagaidīja mani, un es biju vēl super motivētāks. Es domāju, nu, es visu vasaru neesmu novērtēts, un nevis novērtēts, bet tā, ka daudz, manuprāt, uzskatīja to, ka tādu labu kopumu, kur izdevās kaut ko, un tad es domāju, nu labi, ja es tā domāju, tad es izdarīšu visu, lai tā vairs nav tāda lieta, kur man paveicās, bet tā ir likumsakarība. Un labi, ka bija tāds variants Jūrmalā, un labi, ka mums bija tieši 2 dienas, lai sagatavotos sezonai. Es tieši gribēju teikt, ka vispār ir sanācis tā, ka tu ej tādiem filmu scenāriem, ir tas visas sezonas, kad klubs tā, tad ir tā kā nav darbs, tev palaiši, tad ir klubs jāņem, jo tur es atceros, bija, nu jā, nu, labi, 2 dienas, ne, bet nu, tā, 2 dienas. Mums bija tā, mums bija nedēļa līdz pirmajai spēlē, nedēļa bija līdz pirmajai spēlē, bija jāsarunā pārbaudes spēle, uzreiz sarunā Jelgavā, pēc 2 treniņiem un vienu aizbraucām uz Igauniju un tad sākās sezona Jēkabpilī. Jā, tur mums bija 7 dienas laika sagatavoties. Kreizējo. Joprojām likās, ka varēs pierādīt. Es joprojām nopietni domāju, bet tur bija kaut kā labi sakrits, ka Valmieras komanda pēc tā Barona sezonas un Barons komanda bija abas bankrotējušas, līdz ar to parādījās ļoti liels spēlētājs spektrs, kuri vēl nav noslēguši nosacīti nevis paši dārgākie, bet spēlētāji, kas ir tādā vidus līmenī. Un, toreiz Haralds Kāls, bija Ervīns Jonās, tas pats Uģis Pīnete. Bija ļoti labs sastāvs mums, ļoti labi 10 spēlētāji, bija arī jaunie, bet nu, man tā, es domāju, ka es ceru, ka man nekad nebeigsies tā deksme, tā griba pierādīt, griba uzvarēt un redzēt, ka man dega acis un ka man nav apnicis
tas darbs, ko es daru, un ja man tā kādreiz būs, tad es to nedarīšu, bet es ļoti šaubos, un es uzskatu, ka ne tu vēl neesmu izdarījis to, ko es gribu basketbolā, un līdz ar to man katra iespēja ir liels izaicinājums, un es to uztveru kā tādu iespēju, nevis sūdzos par to, kas man nav, bet priecājos par to, kas man ir. Un tajā gadā arī, tas pirmajā gadā arī bija tajā īsajā gatavošanā, bronza Latvijā un sudrabs pēdējā Baltijas basketbola līgas. Bet nu, tur gan jāpiemina, ka Baltijas basketbola līga bija jau nu, bez cik kaut kādām četrām labākajām Baltijas, nu, teorētiski. Nu, nu, lietuviešiem nebija Žalgiris un Rītas. Un... Žalgiris, Rītas, man liekas, arī Neptūnas nebija. Ventspils un... Ventspils un Vems, bet tāpatās... Bet tāpat labs turnīrs tas bija. Nu, tāpatās ir jāvinē, tāpatās ir jāvinē arī Šauļu komanda, kura mēs zinām, ja mēs paskatāmies... Budžetu, kāda ir Lietuvas komandai, minimālais ir 400 tūkstoši, un tajā gadā viņi uzvarēja vēl Žalgiri, tur bija Birutis, tur bija Sabeckis, jums došai neko neizsaka, bet viņi tur bija, viņi uzvarēja Žalgiri, un mēs arī labi spēlējām pret viņiem, uzvarējām mājās, tā kā tā bija arī vēl viena tāda laba sezona, kur bija prieks darboties, tāpat kā visās. Tas arī bija, nu, arī Jūrmala arī kļuva par tādu, nu, komanda ar stabiliem atbalstītājiem. Nu bija, nu nāca tur bija pilna tā, es nezinu cik tajā zālē. Cik, ne, 600, 700, kaut kas tāds, jā. Bet nu tad arī tur arī diemžēl pagājušajā gadā viss beidzās, bet sapcīt, es par Jūrmalas gribu pieminēt, tev tu jūties mazliet pagodināts, ka lai gan īsmā tagad tā spēle ir mazliet viņa zaudējis nozīmi, bet tu jūties nedaudz pagodināts, ka tu varēji būt Kaspar Kambals pēdējās profesionālās basketbola spēles treneris. Bet tā bija, nu profesionāla spēle jau tā bija nu, jā, pēdējā spēle, jo viņš tur kaut ko... Garkauns runč. Turpina ārdīties, bet, protams, ka man bija gods, un viņam bija divi veseli treniņi. Protams, ka tajā brīdī viņš trenējās boksā, līdz ar to viņam bija cita slodze un cita... Sirds spēja tādā ziņā, ka viņš varbūt nevarēja skriet tos laukumus tik daudz, bet nu, tajā brīdī, kad kā parasti es veidoju kaut kādas sadarbības un es parasti spēlētājiem prasu, nu, kurā pusē tev labāk tur saņem bumu, kur tu labāk jūties. Nu, tad es prasīju Kasparam vienākot. tad es sapratu, ka es nebiju redzējis, piemēram, es nezinu, jūs došanu neaizdomāties par tādām lietām, jo nav nemaz bijis laika, ka jebkur, kur tu dod, viņš saņems bumbu, nu, ziniet, parasti tur dod kāds izķeksē, vai jā, kur tu nevar iedot postā kādam, nu, tur nebija problēmas, viņš saka, man te vajag, es tad attiecīgi uzzīmēju, un tur, ja tu saņēmi bumbu, tad tur vienmēr, ja tur viņš bija, tad tur vienmēr bija bumba vienākā, varēja mest kājas īsti, viņš dabūja to bumbu vietu ieņemt, un cik šaurā telpā viņš spēja savu ķermeni koordinēt, nu, tas bija fantastiski, viņš tur... jutās labi, tad viņš tur, nu es nezinu, tur neviens nevar viņu noteikt arī treniņos un arī spēlēt. Bet tu saprati, ja, jo nu tev ar viņu nebija sanāca spēlēt kopā, pēc tā tu saprati, kāpēc viņš ir Eirolīgā iemeķis 42 punktus vai 41, cik viņam tur bija. Nu to var uzreiz redzēt, to var arī, piemēram, ja tur, nu parasti aiz, tur tādas kustības pirms spēles, tad tur zini, kaut ko izveic cauri savas postkustības, nu kad viņš tais, tad es bez aizsarga arī ticams, ka viņš aizsarga apspēlē, nu viņš ir tik labi savu ķermeni pārvalda un tas viss maikustības un arī pārsteigts bija par to, ka varbūt brīžiem liekas, ka viņš īpaši daudz laukuma nedomā, bet viņš ļoti daudz domā un katrai viņa kustībai, ko viņš dara, ir loģisks izskaidrojums, viņš tur stāstīja, kā viņš vienu kustību iemācījies tikai tāpēc, ka zināja, ka viņam būs palīdzība. Latvijā helikopteru. viņš zināja, nu tā spiež un tā lecenā met, un viņš teica, ka viņš zināja, kad visas komandas sāk baigi dziļi palīdzēt, un ir jāspiež uz vidu un ātri kaut kā jāizmet. Un ja tā loģiski padomā, tiešām ļoti gudri, un viņš to bija atstrādājis perfekti, un tā bija katrai kustībai. Bet arī pēc tās spēles jūt, ka viņš varētu nu, gūt tos 20 punktus šajā. Jā, tieši nu, tā kā likās. Nu, nebija tā, ka tā bija tāda paraugs spēle, tā bija regulārā čempionāta spēle pret Kalevu. Nu, un tā Kalevs tobrīd bija, bija ļoti labs sastāvs. Ļoti labs sastāvs, viņa vietē bija līgā. Tur bija apakšā tas Zemteks par iepriekšējā nu, spēle. Pareizi, jā. Tie vēl es atceros, Kalevs tur tā pārbijušies bija ar apsargu, kā pārā no autobusu, kā pa kāpnēm ar apsargiem gāja, nu, tur bija ārprāts, jā, un kā mums neko iznāca tur. Pats vēl kāja augšā līdz griestiem. Jo, viņš var nereāli augst. Viņš jā, var tā kā, es redzēju Mežaparkā pēc tās Garkalnas runča spēles, viņš tur augstie radiot, un viņš īzī uzliek, viņš šitā stājupās kreizī. Nē, nu, mēs zināju, kad es jau iedošu bumbu, un es zināju, ka viņš kaut ko tur izveidos, bet, nu, pirmās trīs epizodes. Nebija labas. Trīs bloki. Es tāds, nu, jo, cik. Ņemt negribu nost. Bet atstāšu, iedošu vēlreiz. Es iedodu, un viņš ieliek un rāda man.
Es sapratu, ka ir, un viņš pēc tam tur darīja, ko viņš gribēja. 22 punkti, laikas bija. Jā, nu viņam būtu, es saku, būtu viņam vēl bišķiņ, viņš būtu patrenējies nedēļu ilgāk. Es domāju, ka mēs arī to spēli varētu uzvarēt, ja mums nebūtu toreiz Jeremānavs, Edgars, rokas salās. Mēs tur seši cilvēki bijām ar Kambalu ieskaitot. Tā kā, nu, tur augstākā līmeņa basketbolists, viennozīmīgi. Pārpildīts tribīnes, nu cik nu varēja būt pārpildīts. Nu, tur bija vairāk, kā varēja. Tur man liekas, ka bija tūkstots cilvēku. Jā, tur bija. Labi, un tad tev tagad ir pēc Jūrmalai arī tur tā beidzās kā beidzās. Politika, par politiku mēs, šis nav politikas podcasts, vai ne? Nu tā ir politika, būsim godīgi. Tā ir politika. Jā, bet kā tu skaties, tagad tev ir pārējusi sieviešu basketbolu, un ne uz to zemāko līmeni TTT Rīga, ja Vefs ir vadošā Rīgas komanda basketbolā vīriešiem, vadošā, nu, Baltijas komanda sievietēm basketbolā, un plus arī Latvijas izlase. Tu kaut kā tā skaties, piemēram, piedāvājumu šķiro sieviešu vīriešu basketbols, vai tu gribi strādāt pie basketbola, un tev vienalga ir labs piedāvājums, interesants piedāvājums, tas varbūt sieviešu vīriešu basketbols, tev, nu, tu nešķiro tā basketbols. Tas Protams, un arī tagad nedaudz, lai saprastu, piemēram, tagad savā treņa procesā, ko es daru ar vīriešiem un ko es daru ar sievietēm, nu, protams, kā atlētiskums un tādi auda ir nedaudz savādāk, Loņas. Bet... kad es esmu strikti un diametrāli pretēji savu mainīju savu treņu procesu un kaut kādas uzdevumas, tā nav, vispār tā nav. Un es domāju, ka arī tas, kāpēc es nokļuvu pie sieviešu izlases, kad to arī Gunta Baško izlases ģenerālmenedžera un šī brīža TTT Rīgas valdes priekšsēdētāji minēja, ka viņi grib integrēt vīriešu lietas arī sieviešu basketbolu. Un ja mēs paskatāmies visaugstāko līmeni un arī nesen rādīja Eiropas čempionātu pēdējo, nu tur ir arī sāk parādīties vīriešu lietas un tādā ziņā, kad basketbols kļūst fiziskāks, ātrāks un tāds jaudīgs, bet par piedāvājumiem, nu es, protams, ja... Nu, nav ko mēlot, ja TTT Rīga nespēlētu Eirolīgā, nu diez vai es būtu šīs komandas galvenais treners. Man ir vajadzīgi kaut kādu savā izaugsmē izaicinājumu. Nu jā, ja viņi spēlē tikai tajā... Latvijas Igaunijas līgā, jā. Tad droši vien, ka es nesaku nē, bet nu, es apdomātu. Un, protams, kad man uzrunājas, bija ļoti pateicīgs TTT Rīga valdei un visiem pāriem, kas izvirzīja mani, bet man bija... Liels nevis lūgums, bet ieteikums, ja komanda piedalās Eiropas prestižākajās sieviešu klubu turnīrā, kas ir Eirolīga un kas ir ļoti augsts līmenis manā skatījumā, man nav vispār divu domu par to. Un es gribēju strādāt Eirolīgā un ja mēs skatāmies savu karjeras kāpienu, tad es uzskatu, ka tas ir solis uz augšu man strādāt kaut vai ar ļoti augsts līmeņa sievietēm un es domāju, ka šķirot kaut ko te nebūtu... īpaši svarīgi, un kā jau tu pats minēji, VF Rīga un TTT ir divas komandas, kas darbojas pārstāv Latviju Eiropā. Un, jā, šobrīd vienīgās. Un tā bija man nākamais solis, ko es gribēju savā treneru karjerā. Es gribu sevi nevis pieteikt, bet strādāt Eiropas skatuves. Mm-hmm. Es gribēju beidzot arī tikt tā kā ārpus Latvijas tirgus. Es domāju, ka šeit es pietiekam daudz redzēts, pietiekam daudz analizēts, kritizēts un tā tālāk, bet es gribēju arī būt Eiropas skatuves. Un, protams, jauniešu izlases tas ir viens, bet tādā klubā, un ja ir iespēja strādāt tādā klubā leģendārā kā TTT Rīga, nu, ir diezgan liels grēks atteikties. Cik viegli ir tā migrēt no vīriešu uz sieviešu, vīriešu? Kā jau mums ir pieredze? Ir migrāni treneriem, jā, bet vispār tā Eiropā skatoties, tas ir tā regulāri, okay, šogad viņš ir, piemēram, sieviešu klubu trenē, pēc tam atkal večus, pēc tam varbūt atkal sieviešu komandu. Nu, labi, es domāju, ka Eiropā 28-gadīgs Džeks, kurš... netrenē. Jā, 30 gados vispār... Spēlē basketbolu. 30 gados spēlē gan pie sievietēm, gan pie vīriešiem, bet es negribētu atdalīt, un es nezinu, kas dzīvē notiks rītdien, kāda situācija vispār pasaulē, un tas viss sarežģīja visu kopējo bildi, bet ja man prasītu 20 gadu vecumā, kad es kļuvu par Barons treneri LBL 2, kad es pēc 10 gadiem strādāšu ar sievietēm, es teiktu Rudolf Edgar izguļaties pie šīm, ja to dzeram, un tad parunāsim rīt no rīta. Ja bet, mēs teikt, bet Eirolīgā. Bet Eirolīgā tad arī es teiktu, kaut ko... Varbūt jaunības maksimāls, bet šobrīd, es teikšu tā, esmu laimīgs, esmu ļoti priecīgs par to, kā meitenes strādā, kāda ir atdeve no klubu vadības, ka viņi cenšas saprast manu filozofiju, manu redzējumu. Protams, mums ir daudz garš ceļš ejams, bet
es eju uz treniņu laimīgs, es eju mājās laimīgs, es varu pastīties savam dēlam acīs un ar tīru sirdziņu, ka esmu izdarījis visu, ko es varu, un man tas ir svarīgākais. Un, tā kā, kā jūs minējāt, Eirolīga ir ļoti augsts līmenis, un mums ir ļoti grūti spēles priekšā, bet man patīk, kā meitenes progresē, man patīk iedot savu redzējumu, un es domāju, ka tur jābūt kaut kam labam. Pirms tālāk viena lieta, padiešu, kas jums, jā, nākamais jautājums būtu to, kas ir kopīgs VFM un TDT, bet es gribu mazliet atbildēt uz tavu jautājumu. Tā kā Mārtiņš saka, ka par to migrēšanu, man liekas, viņi notiks aizvien vairāk līdzīgi, kā runā, ka vīriešu basketbolā pazūd pozīcijas. Es domāju, ka pirms 20 gadiem vēl daudz izteiktāk būtu atsevišķi, man liekas, sieviešu treneris. Jo, nu, tas basketbols arī sievietēm vīriešiem, man liekas, tā plājas, kāds bija basketbols, bija savādāks, un man liekas, ka tagad aizvien vairāk varēs, man liekas, treneri lēkāt šurp tur. Nu, tas ir tas no mans malas skatījums, manuprāt, ka tā var darīt. Nu, gan, nu, ja mēs paskatāmies tādā Latvijas līmenī, laikam jau visi tie vadošie, piemēram, sieviešu izlases treneri, viņi jau tomēr ir sākuši ar vai arī paralēli. Zvirgziņš kaut kā, nu. Zvirgziņš, Gundars Vētra, jā, jā. Tāpat arī Mārtiņš Zibards bijis ir strādājums. Bet jā, nākamais jautājums, kas VFM tā ir Čempionu līga, TTT, un tur laikam jau tu pieskāries, cik svarīgs ir tas skautings, jo kas laikam jums abiem klubiem šogad tāds liels uzdevums ir salīdzinot ar, nu, priekš tā, priekš Latvijas lielu budžetu, priekš tām, jo, nu, tieši lasīju, pirmā spēle vakar bija, šodien ierakstam, nezinu, rīt būs spēle, bet mēs rādām, ka viņi ir bijis pret Strasbūru VFM. Tur bija tāds raksts, ka Strasbūra ir mazākais budžets pēdējo tur 10 gadu laikā, un viņam šogad budžets ir tikai 6 miljoni, pret ko VFM ir budžets miljons, un jums arī būs mazāks budžets. Kā. Kas ir tas, kā ar to mazāku budžetu, gan TTT Eirolīgā, gan VFM Čempionu līgā? Nu, tas ir tāds trīsreiz smagāks darbs skautingā visā, kas ir jāiegult, kā uzvarēt, kā tikt ārā no grupas, kā būt veiksmīgiem, jo, nu, tur tas ir iespējams, gan TTT ir, to ir pierādījis pat jau. Tas ir iespējams, bet nu, tas ir, ir kaut kāds konkrēts budžets kaut kādiem spēlētājiem, bet tik un tā, tas budžets varbūt neatbilst tam līmenim, kurā tu vēlies spēlēt. Un līdz ar to tas spēlētājs ir liela loterija. Nu, piemēram, tādā ziņā, ka lai būtu tāds augsts līmeņa spēlētājs, kurš tev katru spēli atnesīs to, ko tu vēlies, nu, ir jāmaksā daudz. Mm-hmm. Un es domāju, gan Vebs, gan TTT Rīga cenšas no tā kopējā budžeta un kopējā katla izvilkt vislielāko džokeri. Tādā ziņā, kad mēs varbūt nemaksājam tik daudz, cik viņš varētu maksāt vai viņa, un mēs gribam attiecīgi tādu pašu līmeņu sniegumu, kādu saņem tie lielākie. Un mēs to cenšamies strādāt, cenšamies to vismaz manā skatījumā stāstīt spēlētājiem, zvanīt spēlētājiem, izstāstīt to, kā es to redzu, ka tā viņam būs iespēja, ka mēs noteikti dosim viņam lielākas minūtes, lielāku uzticību. Un, ja mēs runājam par sieviešu basketbolu, es nezinu, kā ir vīriešu, tieši visaugstākie līmeņi pa VF Rīga komandu, bet atceros arī toreiz, ka mēs spēlējām, tad arī ļoti visiem patika Rīga, ļoti jā, patika. To arī Jānis uzsvēr, jā. Ļoti patika tas, kā notiek apkārt, jo, piemēram, tā ģērbtu kā VF Rīga, es domāju, ka nav daudzās vietās Čempionlīgas komandās noteikti, mm-hmm. Protams, ja Eirolīgā tad ir tāda, bet arī nav daudzām tāda augstākā līmeņa, un tas pats arī, piemēram, mūsu sieviešu spēlētājiem ir nodrošināti ļoti labi dzīvokļi. Tas ir tas, ko mēs varam izdarīt attiecīgi par savu mazo budžetu, labas automašīnas, un tic vai ne, sievietēm tas ir ļoti svarīgi. Un tas, kā pa viņam rūpējas, tu aizbrauc uz Hursku. Nu, un tur zālē ir minus 6, un tur nevienam nedomā, tur nav ne fizioterapeits, kā mums ir divi vai trīs, VFM, man liekas, vēl vairāk ir, kur ir aprūpē tevi, kur izdara visas tādas lietas, kuras varbūt pa naudu nevar nopirkt. Un tāds ir stāsts, piemēram, par zviedru basketbolisti, kas pagājušā sezonā ļoti labi spēlēja. Kas viņa bija Inta Dramech, viņai Dramech. Bija ļoti laba sezona, viņai bija labi piedāvājumi, bet viņa gribēja atpakaļ, jo te izturās pret tevi ļoti profesionāli, te ir gaiši, te ir laba pilsēta, te ir labas zāles, te, nu, te viss ir visaugstākajā līmenī, un brīžiem varbūt es domāju, ka es neteikšu, ka visi, bet mēs arī to nenovērtējam, jo mēs nezinām, kā ir citur un kā ir citās vietās. Starp citu par šo ir cita labs piemērs. Labi, protams, tur atkal Rīga nekad nevarēs ar visiem labiem apstākļiem, nu, jo tur sakošos zobus brauks jau ar lielu naudu, bet ir tāds YouTube kaut 4-5 gadus vecs video par amerikāņiem, kas spēlē, kas tā pilsēta, kur UGMK? Jekaterinburga. Jekaterinburga.
Nu, viņas tur labi, viņas tur pelna super miljonus, bet tur bija tas jūs, viņas rīdīgi nelaimīgas. Es teicu, tā kā, nu jā, nu, mēs notrenējamies un tad mēs nākam šeit dzīvoklī, jo nu, mums nav, nu, čip, tur nav, viņas negrib iet ārā tur. Ne, nu, tā kā, jā. Jā, bet viņām jau nav, man liekas, baigie varianti vispār, jo viņas tajā Eiropas sezonas laikā nopelna vairāk nekā sieviešu NBA. Tu neskaitām. Aizbraucot uz Jekaterinburgu. Es domāju, ka pat TTT nopelna vairākās sieviešu. Nu, sieviešu NBA ir... Nē, nē, nav tik trakārtā. Nu, bet, nu, protams, tas jau arī ir tās par to, ka, nu, a, kur tu to naudu līgs, tu jau tāpat gribi aiziet, es nezinu, uz restorānu vai kaut vai, nu, tas jau, zin kā, cilvēki pierod pie kaut kādām siltumnīcas apstākļiem, kur tev ir komforts, nu, un tad vienu dienu tu sēdi, otru dienu paiet nedēļa, divas, tu brauc tur visiem pāri, bet īsti jau tad tas prieks nav, līdz ar to būtu tā ir mums liela priekšrocība, gan VFM, gan TDT, ka mums te ir jā, komforts. Jā, var redzēt, to tiešām ir uzsver arī Jānis Gaja līdz pirmajā podcastā. Bet jā, mēs esam runājuši ilgākā stundu, vajadzētu apaļoties, bet kā tu skaties, ja ņemot arī šis ir VF podcast, mēs nepieskārāmies Latvijas izlasēji, bet nu, noteikti tev vēl būs daudz intervijas par Latvijas izlases tuvojā. Kad jums ir novembrī? Jā. Novembrī sākums. Un burbulis notiek Latvijā? Rīgā. Rīgā. Tas ir labi laikam. Tas ir fantastiski. Tā bija tava iniciatīva? Nē, mani iniciatīva tur vispār nav, bet, protams, ja man prasa viedoklis atbild, ka jā, jo es nespēju iedomāties, kā savādāk, piemēram, mēs sagatavotos Eirolīgas burbulim, kas ir novembra beigās, ja mums tagad 14. novembrī beigtos, es nezinu, kāda ir jaunie noteikumi, kur ir divas nedēļas, piemēram, līdz sezonas sākumam, tu. Kāds saslims, nu, es neredzu vispār iespējas, kā sagatavoties, mums jābrauc uz turienu, vēl pēc tam ātrāk, tā kā liels paldies basketbola savienībai par šo iespēju. Jā, jūs arī esat viss izteiktāk no, man liekas, visiem klubiem, nu, nu teiksim, godīgi UGM kā nav Krievijas izlases bāzes, nu, tā, nu, jums tas ir ļoti arī izlases TTT, tas ir, nu, ļoti daudz spēlētājs pārklāsies. Bet par VF, kā tu pēc tā, ko es redzēju LBL, pēc tā, ko es redzēju sastāvus, kā tu prognozē, kā tu skaties uz VF komandu un vai tu redzi viņai labs potenciāls uzvarēt, nezinu, Latvijas Igaunijas līgu un mēģināt cīnīties un varbūt tikt divniekā ja mēs tā Champions līgā. Nu es vienmēr esmu bijis godīgs un man nekad nav bijušas problēmas pateikt acīs un kaut kad pavisam nesen arī skatījos ar slaveni treneri tādu interviju un tas tomēr manuprāt ir ļoti svarīgi, ka tu vari spēlētājiem pateikt acīs arī tās lietas, ko kas viņam nepatīk un tas, ko viņš negrib dzirdēt. Līdz ar to es teikšu taisnību, šis VF Rīga modelis, man liekas, viens no simpātiskākajiem pēdējos gados. Gan Aigars Čēls piesaistē, jā. Gan arī Krister Zorika piesaistē un kopumā arī to, kad ir jaunie basketbolisti un to, ka viņiem ir vieta 12-niekā un arī ārzemnieki Macens man arī pagājušā sezonā simpatizēja un šogad otro sezonu jau labāk par tiem trim pārējiem. Es domāju, ka tur ir vajadzīgs laiks. Latvijas Igaunijas līgas līmenis viņiem nav. Tas nav, jā. Viņu varbūt līdz šim parādītais sniegums, bet es uzskatu, ka ir ļoti labs balanss starp pieredzi un jaunību un ir atrasti labi tādi spēlētāji, kas var aizraut publiku, Šēla, Zoriks un labi spēlētāji, kas dara savas lietas, melnās lietas, kas arī ir ļoti būtiski kā Ate. Un, Helmans arī. Un, līdz ar to es novēlu VFam tikai to labāko un arī treneru korpuses ir gadu no gada audus un arī gatavoties pret VF Rīga komandām pagājušā sezonas iepriekšējās. Nu, nav viegli sagatavoties, viņiem ir ļoti labs, labi arsenāli spēlētāji un šogad varbūt nav vairs tik izteikti liela garie spēlētāji, kur atkal treneru korpusi pamainīs savu spēles zīmējumu. Kaizers ir tāds spēlētājs, kurš vairāk var mainīties, vairāk var uzlikt, kas arī ir priekš modernā basketbola ļoti labi. Tā kā viņi ir izdarījuši pareizos secinājumus un es novēlu viņiem noteikti vairāk uzvaras nekā pagājušajā sezonā Čempionu līgā. Kaut arī mazāk spēles, bet to bet es domāju, ka grupa ir pietiekami laba, jo astoņu komandu grupā tik četrniekā ir daudz sarežģīgāk nekā četru komandu grupā divniekā. Ir īpaši ņemot vērā to, ka rīt viņiem ir pirmā spēle un es ticu, ka viņi to var izcīnīt uzvaru un tāpatās arī ar Lietuvas Rītas mājās un Peristērija var cīnīties par uzvarām. Tās nav tik augsts līmeņa komandas. Nav, es arī tiešām pēdīju, tas nav kosmas. Ir, protams, atsevišķi spēlētāji, kas ir augstākā līmeņa, tāpat tās Rītas ir Gudelaks un nu, Moris Dūrs pievienojas un arī Peristērija ir Mavreko Felīdis, kurš tikko ielienas 27 pieredzējušas grieķu spēlētājs, bet tās ir komandas, kas ir uzvarāmas un es novēlu gan VFam, gan arī noteikti Rīgai komandai
labu startu Eiropā. Lai garāk tā sezona. Garāk, protams, kad ir daudz sarežģījumu ar šīm spēlēm, un mums tagad vispār ir mēnesis pauze bez spēlēm, tā kā... Jāatrenējās arī. Nu, jā, jā. Tu var te kurtinājuši tos kaut kādus. Tad mēs uz spēli divi būtu, divas spēli, mēs ar asistenti. Bet jā, es novēlu VF-am visu to labāko noteikti. Ļoti simpātisks klubs un ļoti labi pieeja šogad ir. Es nezinu, vai viņi mainījuši to konceptu, bet man patīk šī sezonas sastāvs. Tas ir mans subjektīvais viedoklis. Un... Super! Nu, paldies, kad atnāc un tev veiksmi ar TDT. Paldies. Tāpat jums arī. Ir izlasi ar visu veiksmi. Paldies.